Krīze veselības nozarē jau ieilgusi, ne mazums izaicinājumu gulstas uz jaunās veselības ministres Andas Čakšas pleciem. Kā viņa pati piedāvā šīs problēmas risināt, to uzziniet 22. augusta vakarā pulksteni 9:00 redījumā RTV intervija. Latvijā pacienti mirst no slimībām, kuras visā pasaulē, nu vai Eiropā, ir ārstējams, un tas nav pieļaujams. Neliekšos tik daudz nopūtusies, kā šajā periodā, es laikam nebija daudz gadu laikā. Un tas ir tikai sākums. Jā.